Es uzskatu, ka loģistika ir vispār ļoti plaša joma, kas attīstās, un loģistikā cilvēki ir ļoti vajadzīgi. Un tā ir perspektīva joma, protams. Es arī sākumā jau gribēju Latvijā mācīties loģistiku, bet RTU bija tikai 5 budžeta vietas, un principā budžetā ļoti grūti tikt Latvijā. Bet Valgā tas iespējams vienkārši ļoti viegli, teiksim tā, un mācības arī ļoti augstā līmenī. Tu iegūsti internacionālu sertifikātu un plus vēl eirokarta tiesības. Tā kā es domāju, un tas viss pavēlti. Kur vēl citur var tāda iespēja būt?